starts 30. Kreisais 6 uz labais 6 iekšā uz roteri no labās. 30 labais 3 plus vēlu. 70 kreisais 4 iekšā. 10 labais 4 3 uz tramplīnu pa vidu. Jā. Uz kreisais 6, uz 4 izejā, uz labais 4 ārā. 10 roteris no kreisās. 20 kreisais 6 iekšā, uz labais 4, uz tramplīnā pa kreiso, uz labais 5 iekšā. Uz roteris no labās. 30 kreisais 4 garš, uz labais 5. Gar stābu asāks. 50 roteris no labās. Viss labi. Gandrīz. Davai. 30 labais 4 garš uz tramplīnu pa vidu. 30 roteris no labās. Uz kreiso 4 plus. Jā. 150 pār mazu tramplīnu. Tālāk. Pie kokiem roteris no labās. 6-5 iekšā. Uz kreiso 5-4 garš šaurs. 70 roteris no labās. No labās. Ko te vajadzēja gan vēlāk dzēsties? 40 kreisais 4 vēlu. 30 labais 4 3 plus. 100. 100 roteris no labās. No labās. 30 labais 3 garš vēlu. Uz kreisais 6 garš. 70 finiš gar kokiem. 100 stop. Ok, rallijs nofinišēts. Tur knāpi sagāja pirms tā rotera. Tik plakanes vēl veiksmīgi sabremzējis, tik plakanes vēl nekad nebiju.